jautājums Marijai, vai jūs darba grupa tādu variantu kādreiz kalkulējat, ja? Kas strops pievienojums pie vidusskolas, sporta centrs pievienojums, taupot līdzekļus, akcentē efektīvāk, ja neviena frāzes tur nav. Mēs gribam gudru plastilīnu kaut kādu, es visus to sapratu, nu tie ir tehniski, ja? Glūdekļi ir trīs vienai skolai un viens otrai, ja? Līdz ar to izglītības līmenis mums svarstas, ja? Vai tur glūdekļi jautājumi tas ir, ja? Un, nu, man izpratnē, kur ir A un B variants, tas nav jūsu pozīcija. Darba grupa kaut ko dara, vai vienkārši lasa, kas ir... Tā, mēs esam nobalsoši, vēl ir kādi jautājumi. Karoči, jūs negribat neko sakārtot. Paldies, ka vēlēšanās tu būs. Jā, tāds priekšlikums apvienot šos, jūs minētos tāds, nu, ja atbildes jautājumu, tad netika tāds skatīt. Nu, tā kā ko darba grupa dara, jā. Tātad krimāna priekšlikums stropu un sporta. Nu, pat par sevi attīstās. Tas ir viens no varianti. Mēs nekad neslēpju, jā. Mēs par to runājam. Lemu projekts streiki, jūs izstrādājat. Pievienot sporta skolu pie vidusskolas. Mans, kur es jūs... Dzirdējām tādu projektu? Jūs paņemējām iepriekšējais protokolas, jā. Mans, kur es jūs... Dzirdējām tādu projektu? Mans, kur es jūs... Dzirdējām tādu projektu? Jūs paņemējām iepriekšējais protokolas, jā.